Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Ja mēs redzam klubus, kā šos klubus varētu sadalīt pēc naudas? Desmitnieks, jā? Tad. Laikam es sadalītu trijās grupās. Viena no šīm trim grupām sastāv no viena kluba. Nu, sāsti. Riga FC, mūsu divkārtējie čempioni, paša augšā. Nu, arī tēriņu ziņā viņi šobrīd ir pārliecinoši priekšā visiem. Ja pagājušā gadā futbola klubs RFS, kas ir otrais no augšas, vēl turējās līdzi tieši tēriņu ziņā, tad šobrīd, cik es dzirdu aizkulisēs, noprotams, ka RFS drusku liek uz bremzēm. Tas ir pirmā grupa, jā? Pirmā grupa ir Riga FC aiziet projām no pārējiem, un pārējie iepaliek, jo saprot, ka nu ar viņiem skrieties ir ļoti grūti un nav jēga tērēt tik daudz, lai cīnītos par otro vietu. Kur ir otrā grupa? Otrā grupa, jā, starp citu šeit diezgan labi, viss ir arī tāpat kā tabulā, arī pēc tēriņiem ir sarindots no RFS sākot uz leju un arī, protams, ieskaitot futbola klubu Liepāja, tātad RFS, futbola klubs Ventspils, Valmiera, Spartaks, Liepāja. Šie pieci klubi ir tajā nu, peletonā, kas dzernas pakaļ tam līderim. Jā. Un tad šī ir autsēderi, Jelgava, Daugavpils, Metatūkums. Jā, tur var diskutēt 100 tūkstoši budžetā turpu šurpu, kas varbūt citā sporta veidā Latvijā diezgan liela nauda, bet nu, futbolā ar 100 tūkstošiem neko nevar krasim arī. Tukumam cik ir budžets? To gan es tev nepateikšu, jo šis ir jauns klubs, īsti nav skaidrs, kas es tā kluba šobrīd stāv, bet cik var jūs to noprast, tur ir futbola aģenti, kuri atved ārzemju spēlētājs, bet par budžetu ļoti, ļoti sarži. Kas stāvais citiem? Tu saki, šiem nav skaidrs. Cik nav skaidrība no šī desmitnieka? Ko mēs saprotam ar skaidrību arī, bet protams, nu, par Valmieru, par Valmieru arī tā kā liekas, kas tur varētu būt. Apmēram ir nojausma, bet vārdu uzvārdu, teiksim, es nevaru tev nosaukt. Kāpēc Rīga FC tērē tik daudz? Tev ir skaidrs? Pirmkārt, sāksim ar to, ka visi šie seši klubi, es runāju par Rīga FC un tie pieciem, kas seko, nu tur praktiski visiem šiem klubiem priekšā cilvēki, kuri ļoti patiešām mīl futbolu, tas ir viens. Numurs divi viņiem ir izaicinājums, varbūt viņi ir pierādījuši sevi biznesā, bet viņi grib pierādīt arī šeit, pārspēt viens otru. Principā visi šie īpašnieki un maka turētāji viens otru diezgan labi pazīst. Un viņiem patiešām tā ļoti kremt, ja otrs tas uzvar viņu, un tad nu, viņi tērē vairāk, bet tam Rīga FC īpašniekam, tam visbiezākais māciņš, vislielākās ambīcijas. Visu raidījumu skaties. 360 TV un Shortcut Films.